tikai pirmos mēnešus. Viņš ir cilvēks ar lielo burtu cilvēks. Prāts tāds šoks. Es domāju, ka jāsaka. Pagaid, tu jau filmē? Nezinu. Varbūt pat Otrais fotogrāfa. Es uzdevuši. Šitā mēs izgriežam. Es nezinu, man ir daudz ko teikt. Tas bija tā, ka man tika piedāvāt iespēju iestrādāt oktāvu. Un muzeja naktī bija tā tēma. Dziesmas un mūzika, līdz ar to es rakstīju, teiksim, speciālu pasūtījumu un man vajadzēja izdomāt kaut ko saistībā ar oktāvu. Tad viņam vēl bija teātra trupa. Un es uztaisīju miniatūru, ko mēs beigās nosaucām par oktāvu, no nots do līdz do. Un beigās tas tikai ir iestudēts un rādīts Mencedorfas namā. Un es veselu nedēļu pēc šī pasākuma nevarēju attiet, jo tas bija, teiksim, pirmais iestudētais darbs, mans personiski, kā autori. Un tad beigās pēc nedēļas es tikai spēju pateikt Imantam paldies, un es nezinu, ar ticību par iespēju, par to, ka tas bija mans sapnis. Mans sapnis bija, lai mēs arī tiktos tāds uz skatos. Bija neticīgi. Bet jā. Ja tos aizes uz tā pašu viļņu un jumtu to pašu, tad, man liekas, vienaldzīgs tur nav nevišķiņa palikt. Paldies. Man ir Kristīna, tad pēc kāpstā Kristīna. Esmu Kristīna Krišāna, Imanta Šaļa skolniece. Sāku pie viņas nodarbībām nākt 17 gadu vecumā. Biju ļoti apmierināta, ieguvu ļoti daudz ko, lielisku pieredzi. Un man bija iespēja turpināt to, ko es iesāku skolas laikā darīt, un par to tiešām liels prieks. Es ne tikai kā pasniedzēju varētu raksturot kā lielisku un saprotošu un cilvēku, kurš tiešām māki iemācīt, bet kā arī cilvēku ļoti cilvēcisku, saprotošu, sirsnīgu. Es novēlu viņam visu to labāko. Tas būtu izseicieni no manīm, un daudz bučas arī tur nav. Imanta, tu teici, ka tev neviens nenovērtē un tev neviens to nesaka. Ir ļoti grūti to pateikt, bet es domāju, ka katrs cilvēks iekšēji saprot, cik daudz tu esi iedevis, cik daudz tu iemāci, un dziļi sirdī katrs ir pateicīgs. Un es domāju, ka es to, ko es tev gribu pateikt, es nevaru ieteikt vārdos, bet es varu dot gaisu. Jāatzīst, laikam viņš ir viens no maniem liktenīgiem vīriešiem mana mūža. Izklausās aizdomīgi, bet laikam tā ir. Ceru, ka tā nebūs pēdējā reize, ka mēs kaut ko darām kopā, ka varbūt mēs kaut ko tālāk, kaut ko lielāku darīsim. Baigi foršais, man prieks par viņu. Bučas! Kameras priekšā var samolst un uzreiz nezināt, ko pateikt, bet, protams, uzrakstīt ir vieglāk, un es jau arī tev uzrakstīju dzimšanas dienā, ko arī uzdāvināju. Un tas, kas ir rakstīts, tā visa ir patiesība, un tā ir tikai tev, un to neviens cits pat malējs cilvēks nav redzējis. Bet, ja jāpasaka, no sevis, tad patiešām es uzskatu, es jūtu, ka tu dod daudz vairāk nekā vienkārši aktieru meistarību, un ka tas ļoti interesanti sanāca, ka es vispār šeit nokļuvu, nemeklējot kursus, bet savādākā veidā, un jā,
es uzskatu, ka tas ir manai dzīvē ļoti zīmīgs pavērsiens. Un nekad neaizmirsīšu, neskatoties, kas nākotnē notiks, bet nekad neaizmirsīšu to, kas šeit ir. Pāris vārdos izstāstīt kaut ko. Imants, man liekas, ir tas cilvēks, kas manā dzīvē ļoti daudz ko mainījis un devis gan kā skolotājs, gan kā vienkārši draugs cilvēks. Tāds, pat es nezinu, kaut kāds par brīnums, ka priekš manis manā dzīvē ir principā tas, ka mēs satikāmies vienā posmā. Un tas izvērties tagad jau ir kaut kādos, laikam, 4-5 sadarbības gados. Un visādi ir gājis, gan sākumā, kamēr vispār, ko nezinu, tāds zaļš gurķis. Un tad jau mēs veidojām savu to Uldziņu, tā arī vispār bija, pirmreizēja pieredze vispār, kas ir tiešām teātris un skatītāji un izrādes. Es nezinu, pat tā nevar 2 vārdos izstāstīt, cik daudz tas viss, teiksim, dod man kā cilvēkam, kurš, teiksim, arī ir tāds sapnis kā aktieru mākslinieku skatu, un tas man viss daudz nozīmē. Un mans, ja tā var teikt, bijis garīgais skolotājs, otrs tētis gandrīz, labākais draugs, un ļoti viņu mīlu kā cilvēku, un pateicīgs esmu par to visu. Tā. Vārdos grūti, es nezinu izteikt, tas tā. Kā saka Imants? Aktieris nav profesija, aktieris ir diagnoze. Imants ir diagnoze. Un ar to tas ir tas cilvēks, kurš man personiski ir iedevis manā dzīvē ļoti lielu grūdienu uz, teiksim, aktierisko izglītību. Pazīstot 4 gadus, darbojoties 4 gadus ar viņu, ir izdarīts ļoti daudz gan manā aktieriskajā jomā, gan sevis pilnveidošanas sfērā. Imants ir iestudējis 2 manus darbus, kas man kā, teiksim, literātam vai kā rakstniekam jaunajam ir tāds liels izaicinājums un pagodinājums, ka kāds ir atļāvies iestudēt mans darbs. Un Imants ir Imants. Tas tiešām ir cilvēks, kurš spēja atklāt talantu, kurš spēja tev dot ticību. Galvenokārt ticību sev, saviem spēkiem un savam talantam.